Re, viss ēters ir te! Mēs jau šorīt minējām, ka grupai Very Cool People jauna dziesma, jauns singls, arī dziesmas videoklips, kurā es saprotu apspēlēti viņu slēptākie talanti. Par to vairāk šobrīd stāstīs mūsu kolēģi Ramona. Labrīt! Jā, Ramona, vai tu jau esi gatava iegriezties kādos deju ritmos? Labrīt! Jā, nu es esmu gatava iegriezties arī pati kādā dejas virpulī, jo lūk, grupa fonā jau ir gatava. Ramoniņa! Paldies, liels par tik mīļu sasveicināšanos. Kāds noskaņojums šorīt? Izskatās, ka ļoti labs. Ļoti labs, ļoti labs. Mēs domājām, ka mums būs jauns sasveicināšanās veids ar tevīm, bet tu paliekam pie vecā. Paldies, liels. Jā, tie, kuri nezin, tad šis ir mans personīgais sasveicināšanās veids ar šo grupu. Tā kā tie, kas neredzēja, varbūt citos rīt panorāmas ziņu izlaidumos. Jā, bet par jauno dziesmu runājot, nu pastāstiet, no kurienes tad iedvesma, kā radās šī dziesma un par ko tā ir? Dziesmas nosaukums ir Kamarāde emigrante. Tas ir pa cilvēkiem, kas dabūna izceļot no savas valsts uz citu valstu. Un, teiksim, kādreiz 80. Daudzi no Kubas ceļoju šeien, un kāds no Latvijas ceļoja daudz uz Kubu, tāpēc, ka tad mēs bijām draudzīgās valsts savstarpēji. Un tad dziesma par tiem džekiņiem un meitenītēm, kas to darīja. Dziesmas videoklips atklāja tādus interesantus jūsu slēptos talantus. Kādi tad ir jūsu slēptākie talanti un par kuru grupas dalībnieku varbūt bija vislielākais pārsteigums? Nu, es domāju, par šito ļoti labi mūsu kebab magnāts Oskars Ozoliņš varētu izstāstīt par talantiem. Parādās jauni un jauni, bet lielākais pārsteigums īstenībā bija par Kristapu, kad viņš ir tik plastisks un spēj vēl joprojām atdzīvināt savas breika dejas iemaņas. Un, es domāju, tas visiem bija tāds patīkams un liels pārsteigums. Jā, arī liels pārsteigums bija, cik daudz hotdogus vienlaicīgi Jānis Oleks var iebāst mutē. Un, tas ir 6. Videoklipā jūs varat to redzēt, tā kā tas arī bija tāds viens no... un, protams, Māra lokšaušanas meisterība. Jā, viņš īstenībā ir no Anguras, un viņš Angurē izrādās zemūdens arī lokšaušanā piedalās. Jā, un kāds tavs atklātais talants un arī jūsu vienīgās grupas lēdijas talants? Nu, lēdijai bija 2 talanti. Un Lēdī ir nenormāli krūts boksers, un viņa arī baigi garšīgās kūciņas sāp. Tā kā, ja kaut kur mēs esam uz ielas un mēs esam ar šo fantastisko Lēdī, nu, mums ir aizmugura. Izklausās ļoti labi un ļoti droši. Nedaudz par dziesmas skanējumu. Šajā dziesmā ir vairāk mūzikas žanru, tāds apvienojums. Kas tad ir dzirdams dziesmā? Mēs to dzirdēsim. Tā ir labākā atbilde, kādu jūs varējāt noteikti sniegt. Bet no kurienes tik liela radošā iedvesma? Jūs esat ļoti bieži viesi pie mums, daudz jaunas dziesmas. Kas būtu nākotnē jau padomā? Oi, nākotnē arī. Īstenībā šito klipu mums taisīja ir Reinis Janulis, fantastisks mākslinieks. Un īstenībā viņš arī bija filmēts Virtēna sporta kompleksā, kur ir visi basketbola zvaignes mūsējās gandrīz uzaugušas. Liela daļa no viņām. Nu jā. Un nākamais klips atkal būs Oskara Ozoliņa galvenais darbs, bet nu, tas jau būs pēc Jāņiem un tas vēlāk. Bet tagad, nu, varbūt mēs uzspēlēsim to dziesmu, kur tie vairākie stili savijās kopā. Un paldies tev, Ramoniņ! Paldies jums liels, un mēs esam gatavi dzirdēt arī šorīt jūsu skanējumu.
mums ir ritms! Tā kā jā. Īstenībā šitais ir pirmais video, kur mēs sadarbojamies ar fantastisko deju grupu Ritms, un īstenībā mūs arī pašus apmācīja dejot gan cita deju skolotāja, bet arī tikpat fantastiski, kur ieteica. Tā kā jā. Lienai un Elīnai paldies abām horeogrāfiem. Un paldies arī jums šajā rītā, kad atbraucāt ciemos pie mums. Gaidīsim atkal, kad varam gaidīt? Ne ātrāk kā nākošo reizi, visticamāk, ka pēc Jāņiem. Bet tur būs atkal Oskara Ozoliņa gara darbs, jo, kā mēs zinām, viņš ar savu Kebab impēriju spēja sponsorēt visus šos master darbus, ko mēs šobrīd veicam. Paldies, lai tad uz tikšanos pēc Jāņiem, ja? Lai lielisku dienu! Woohoo!